Lasu šai dienai paredzēto lozungu vārdu, kas ir ļoti zīmīgs tieši šim 18. novembra vakaram. Tie ir vārdi no Jesajas grāmatas 9. Nodaļas, 1. Pants. Tauta, kas staigāja tumsā, redzēs varenu gaismu. Tumsības zemes iemītniekiem atspīdēs gaismu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Šodien ir mūsu valsts dzimšanas diena. Un tad jau uz to attiecās arī dzimšanas dienas apsveikums, kuru daudz esat šogad saņēmuši un daži vēl saņemsit, neatklājot visas kārtas un nesabojājot apsveikuma saņemšanas prieku tiem, kam tas jau priekšā tikai viena lieta, viena doma. Dzimšanas dienā mēs svinam ne tik daudz to dienu, kad piedzimām, pašu piedzimšanas faktu, bet gan daudz vairāk tās dzimšanas, kas ir veidojušas, ietekmējušas, mainījušas, radījušas mūsu dzīvi tādu, kāda tā ir šobrīd. Mēs svinam dzimšanu, kas ir nevis datums un fakts, bet process, kas turpinās. Dzimšanu, kas vienmēr ved mūs pretī tam, ko vēl nepazīstam. No tāda skatu punkta svinēt dzimšanas dienu ir mazliet biedējoši. Viegli ir svinēt to, kas jau ir piedzimis, izaudzis, varbūt pat beidzies. Bet cikārt grūti ir svinēt to, kas vēl tikai dzimst. Jo svinēt dzimšanu nozīmē svinēt ne tikai pagātni, bet jo vairāk nākotni. Tāpēc arī mūsu valsts dzimšanas dienā mūsu prieks un mūsu laba vēlējumi, mūsu dziesmas un mūsu gaismas iet ne tikai pateicībā par to, kas bijis un noticis, bet vēl jo vairāk tam, kas vēl tikai būs. Un kā veidotāji un līdzradītāji mēs esam visi. Jo tas, kuram ir dzimšanas diena, tas, kuram svin dzimšanas diena, tas vienmēr stāv tā priekšā, ko neviens vēl nezin, kas tur būs. Dzimšanas dienu svin dzīvajam, un mūsu valsts ir dzīva un grib būt dzīva. Un mūsu valsts zina, ka tad, ka pat tad, kad šķietami viss ir miris un uz daudziem gadu desmitiem gandrīz vai ieguvies kapā, ir kāda dzīvība, kādi sapņi, kādas ilgas, ko nevar apglabāt nekas un neviens. Kad viss ir miris, var, protams, un vajag noglabāt un paslēpt neskaidrā cerībā to, kas vēl atlicis. Tā kā šo Latvijas laika karogu pie altāra, kas ir mazliet laika zobu sēsts, kuru kāds cilvēks bija paslēpis un saglabājis cauri mūsu valstī nelabvēlīgam laikmetam, taču vairāk par to cauri visiem laikmetiem paviek dzīva apziņa, gars, kurš pūš, kur gribēdams, un atrod katru vietu, kur tas atkal var izvausties un iemiesoties konkrētos cilvēkos un sabiedrībā. Un atkal ir mūsu valsts, it kā tā nekad nebūtu mirusi, it kā tā nekad nebūtu beigusies, atkal viņa ir dzīva un svin savu dzimšanas dienu. Taču 99 gadi ir laiks, kurā uzkrājās zināma nasta, kāds smagums, pieredze, sāpes, problēmas. Pie tam, ja pa vidu ir bijis tas, kas mūsu valstī pa vidu, tad svinot šo dzimšanas dienu, mēs nevaram nesvinēt arī to otro dzimšanas dienu, otro piedzimšanu, kurai vēl nav pat 30. Mēs, ja godīgi, svinām viena 30 gadnieka dzimšanas dienu. Jā, tur ir kāda paudze iepriekš, taču reti vairs kuram ar to mums ir kāda tieša saite. Taču, kā labi zinām, esam tā visi mantinieki, pat ja to neapzināmies. Svētības un samazgojumi tie nāk mūsu valstī arī kā 30 gadniecai līdz. Un mums ir jāsaprot, un to jau mēs attiecībā uz sevi saprotam, bet uz valsti un tai līdzīgām sistēmām un kopienām nevienmēr, ka svinēt dzimšanas dienu mazam bērnam ir viena lieta, bet vienam 30 gadniekam pavisam cita. Pie mazā bērna ir prieks par to, ka viņš vispār ir. Bet 30 gadniekam līdznāk visa dzīve. Un tad jau ir sarežģītāk izšķirt, kas ir jāsvin un kas nē.
Tur nāk gan labais, gan netik labais, gaišais un tumšais, pareizās izvēles un nepareizās. Taču, kad vecāki svin sava 30 gadnieka bērna dzimšanas dienu, būt par labiem vecākiem priekš viņiem tas nozīmē redzēt abas puses. Tajā pašā laikā nesagraujot un neiznīcinot un nepazaudējot to, kas ir pats svarīgākais, kas saista vienus vecākus kopā arī ar jau pieaugušiem bērniem. Un tās ir attiecības. Paradoksālā kārtā, un to gribu īpaši uzsvērt, mēs esam savas valsts vecāki. Jā, ne tikai tie vīri, tie cilvēki, kurus varam apskatīt kādās izbavējušās gandrīz 100 gadus vecās fotogrāfijās, bet mēs, savas jau pieaugušās valsts vecāki, jo mēs svinam dzimšanu. Ne tikai to, kas bija toreiz, bet to, kas notiek šobrīd. Tā dzimšana, to procesu, kura gaitā mēs stāvam tikpat kā nezināmas nākotnes priekšā, kā tie cilvēki tajās fotogrāfijās. Un mēs šo savu neaizvietojamo vecāku lomu apzināmies katru paudzi no jauna. Un tad mums jāatcerās, ka svarīgākais, kas mums kā mūsu valsts vecākiem ir, ne jau tikai teritorija vai sistēma, noteikumi un vērtības, bet jo īpaši un pirmkārt attiecības. Tās veido šo valsti, šo kopienu, tikai attiecības darīja iespējamu dzīvi vienā teritorijā, apzināšanos sevi kā vienu nāciju, runāšanu vienā valodā, attiecības un izjūta par piederību kam vienam, lielākam nekā mēs katrs atsevišķi. Tieši tāpat kā vienā ģimenē, kuru satur kopā vai irdina, nevis skaista māja, pareizi nogriezt dzīvžodziņš, apmierinoša kabatas nauda un prestīžas profesijas, bet attiecības. Attiecības starp visiem šīs sistēmas locekļiem. Par to runāja apustuls Pāvils, kad viņš rakstīja, ka ja viens loceklis cieš, citi cieš līdz, ja viens tiek pagodināts, visi citi priecājas līdz, mazāk cienīgam piešķīrs lielāku godu, tas attiecās arī uz valsti un sabiedrību šo sistēmu. Mums patīk valsti kritizēt. Daži pat atsakās svinēt šos svētkus. Saka, gadi ne tā saskaitīt vai grēku par daudz un tam līdzīgi. Ir taisnība, ka dziedināts un vesels var kļūt tikai tas, kas apzināts, kas pacelts apziņā, nosaukts vārdā, uzticēts Dievam. Tikai tas, par ko mēs sākam runāt, tikai tas var tikt pārvērsts. Tas, kas paliek paslēpts pagaldē, ietīts klusēšanas iepakojumā, aizmirsts vai ieslēgts aiz atsvēgas, tas jau nekur nekad nepazūd. Bet gan turpin atņemt mums spēkus, indēt atmosfēru. Un tā kā mēs kādreiz patiešām aizmirstam, kas tas bija un kur tas bija, un kā, nevaram saprast un izskaidrot, kāpēc notiek tieši tā, kā notiek, jo tā iemesla iegrimuši kaut kur noslēpumā. Un mēs no tā visi esam nevis atraisījušies, vai dzīvotu citādāku dzīvi, vai celtu jaunu valsti, bet neapzināt ļaujam ne tikai tam mūs ietekmēt, bet caur sevi nododam to paši neapjauzdami paudzēm, kas nāk pēc mums. Bet būsim godīgi, jebkuru 30 gadnieku būtu par ko kritizēt. Nu neviens nav tāds kā nevainīgais bērniņš redeļu gūtiņā, kuram nav pie kā piesieties. 30 gadniekam ir, dažam vairāk, dažam mazāk, jebkas, kam piesieties. Jo tas ir vecums, kad cilvēks, vismaz, atrodas savas dzīves pirmās puses ziedu laikā, ar visām no tā izrietošajām sekām un trūkumiem, un kādreiz arī lielu postu. Tas viss satrauc, tas kādreiz rad iztēlē patiešām apokaliptiskas ainas. Dažkārt vecākiem nebūt nav viegu noraudzīties tajā, kas ar viņu pieaugušo bērnu notiek. To mēs daudz zinām. Tur atbildība sajaucas ar bezpalīdzību, centieni kaut ko darīt ar apjausmu, cik maz ir iespējams darīt. Jo redzēt ar mazu bērniņu, izdarīt var daudz ko. Viņu audzināt, mainīt, ietekmēt ir viegli. Bet 30 gadnieku jau ļoti grūti.
Psiholoģija māca, ka līdz pusauģu gadu vecumam jauns pārmaiņas samērā viegli tiek pieņemts un integrēts, bet vēlāk jau jebkas, kas ir pretrunā ar jau izveidojušos, tiek uz priekšu un izcīna savu vietu pie galda ar milzīgām pūvēm. Un tad nu, mēs redzam tik daudz, kas varētu būt citādāk, nu tā kā ir citiem. Tik daudz, kam vajadzētu tikt dziedinātam, pārvērstam, uzlabotam, pat nomainītam. Un kādreiz tad skatiens vēršas pie augstākiem spēkiem. Atmiņā vēl vaiki, kad baznīcās bija pienākums aizvūkt par ķeizaru un prezidentu, impēriju un republiku, lai Dievs apžēlotos un garantētu, ka viss būs labi. Tomēr dzīve ir mācījusi, ka šāda vienkārša ticības un politikas sadarbība ne tikai nedarbojas, bet izskatās pat mazliet divdomīgi. Jo vai tad ir kaut kur tāds Dievs, kas to, kas jādara mums, darīs mūsu vietā? Un tomēr, evaņģēlijā ir vismaz viens ļoti labs piemērs. Ir viena lieta, kur mēs varam sekot Jēzum arī šajā ziņā. Mēs zinām, ka Jēzus daudzus dziedināja. Un kristietības viens no galvenajiem uzdevumiem ir dziedināt cilvēkus, sistēmas, palīdzēt visam kļūt labākam, būt tādai gaismai pasaulē, būt tādai gaismai šajā pasaulē, vai tad, kad mēs no tās aiziesim, šī pasaule būtu mazliet gaišāka nekā tad, kad tajā ienācām. Tā evaņģēlijā ir aprakstīts viens notikums par kādu cilvēku, kurš bija no dzimšanas akls. Un tajā laikā katram bija pašsaprotam, ka šāda nebūšana ir dievsots. Nu tikai jānoskaidro par ko. Tas interesē arī Jēzus mācekļus, kuri Jēzum jautā, kurš ir grēkojis, kurš ir vainīgs pie tā, ka tā notic. Pats cilvēks vai viņa vecāki? Citiem vārdiem, vai nu pats cilvēks ir vainīgs pie tā, kas ar viņu notiek, vai arī viņš nes kādu karmu no iepriekšējām paudzēm, no vecākiem. Tā taču tam ir arī jābūt. Jo vai tad vecā derībā nav teikts, ka Dievs piemeklējis pie bērniem vecāku grēks līdz 3. 4. Augumam paudzē? Taču interesanti, ka Jēzum tas viss neko nenozīmē. Jo viņš saviem mācekļiem saka, ne šis cilvēks ir grēkojis, ne viņa vecāki, bet Dieva darbiem ir jāparādās viņā. Dogmatiski, protams, tas, ko Jēzus saka, ir galīgi apvam. Jo visi taču ir grēkojuši. Taču Jēzus redz cilvēku nevis kā grēcinieku, bet kā tādu, kuram vajadzīga dziedināšana. Redziet, Jēzus mūs redz. Nevis kā tādus, kuriem vajag tiesnesi, bet gan ārstu. Tā viņš redz mūs visus, gan kā individus, gan kā sabiedrību. Tā viņš redz arī to sistēmu, kurai mēs dodam vārdu valsts. Jā, tas ir mūsu aicinājums – būt nevis tiesnešiem savās ģimenēs, savās sabiedrībā, valstī un visās tās sistēmās, bet gan dziedinātājiem, terapeitiem, ārstiem. Nu, ja vien to varam, ja vien mums ir kaut mazākā kompetence un gribēšana. Cilvēkam nav vajadzīgs tiesnesis, bet dziedinātājs. Dziedinošs līdzgaitnieks, dvēseles draugs, Atceraties, pirms dažām nedēļām par to runājām. Ķeltu kristieši bija pārliecināti, ka ticības ceļu nav iespējams iet bez uzticama un patiesa drauga, ceļa biedra, tavu dvēseļu draugu. Dvēseļu draugs, tas nozīmē savstarpēju aprūpi, atvērtību, iedrošinājumu. Dvēseles draugi viens otram dala prieku un sāpes, ir atvērti savstarpējiem kritiskiem aizrādījumiem un norādēm, Un bez šī tava dvēseles drauga, kas tev stāv pretī, kurš zina un pazīst tavas domas un noslēpums, tev vienmēr draud garīga maldīšanās, apvamības. Dvēseles draugs ir tas, kurš tevi maina, ietekmē, palīdz tev veidoties kā garīgi nobriedušākam cilvēkam. Nu, ja ar cilvēku viss skaidrs, tad varbūt arī iepretī valstī, iepretī sistēmai mēs varam būt šādi, dvēseles draugi. Kā mēs varam būt savai valstī ne tikai vecāki, bet arī dvēseles draugi?
Kā mēs varam būt savai valstī tādi dvēseles draugi, kuri palīdz kaut kam jaunam un nezināmam dzimt? Kā mēs varam būt kā tādas vecmātes, kuras palīdz nākt pasaulē dzimstošajam? Un tad mēs varam jautāt, kas tad ir dzimstošs mūsu sabiedrībā, mūsu valstī? Kas ir tas dzimstošais, ka mums jāpalīdz nākt pasaulē? Vai beigu beigās vai baznīcai ar to ir kāda vispār daļa? Jo redzēt ilgus gadus, gadsimtus, esam redzējuši galējības. Vai nu baznīca nodarbojās ar savām lietām, lūkšanām, dvēselēm, sprediķiem, kristībām, rūpējas par šo vertikālu un horizontālē neiejaucas. Un daudz saka, tas ir labi, ka vismaz baznīcā mums ir miera vieta no visām šīm horizontālajām jezgām, no šīs politikas un sociālajām problēmām. Vai tad baznīca nepastāv tieši tādēļ, vai tā būtu pēdējā miera sala šajā pasaulē? Baznīcai taču no jātais politika, tai ir jāsludina Dieva darbi. Tomēr man šķiet, Jēzus nekad nav gribējis, lai mēs būtu miera sala, lai mēs būtu kāds tā kā kokons, kas atšķirts no visa pārējā, kas pasaulē notiek. Otra galvējība – baznīca savijusies ar esošo sistēmu tā, ka kļuvusi par vienu no šīs sistēmas atbalsta punktiem un palīdz nodrošināt šīs sistēmas pastāvēšanu. Vai nu tas ķeizars, vai prezidents, vai monarhija, vai republika. Taču varbūt šīs abas tradīcijas pieder pie aizejošajām. Varbūt pienācis laiks jaunā veidā sadarboties tiem, kas iepriekš bijuši vai nu pārāk šķirti, vai pārāk savijušies. Man tuvu pie sirds ir teologa Markus Borga skats, ka Jēzus ir nācis šajā pasaulē, lai nostātos pret sistēmām, kas cilvēks apspiež un paverdzina, un ir dažādi vardarbīgas pret tiem. Nostāties pret šīm sistēmām, lai tās transformētu. Un kādreiz šķiet, ka mūsu tāda kā pasivitāte un kotrums ceļas no protestantisma savā veidā pārāk depresīvā pasaules uzskata, ka viss ir samaitāts, ka cilvēks ir grēcīgs, nekas nevar būtiski mainīties. Bet varbūt var, pati kristietības vēsture to rāda, un tā vēl nebūtu nav beigusies. Savā laikā Luters nenonāca pie domas, ka nostāšanās pretī sistēmai kādreiz varētu būt arī kristīgs pienākums. Vai ka ir jāmaina likumus un sabiedrība arī tad, ja sistēma ir pret to? Jā, varbūt nedz politiku drīkst atdot tikai ekspertu un profesionāļu rokās, nedz arī ticību drīkst atstāt tikai ekspertu un profesionāļu ziņā. Jo gan politika, gan ticība bieži ir bijušas instruments, vai cilvēkus ievirzītu kādā sistēmā. Vai viņus novikt pie malas, apspiestu, iegrozīt viņu domas kādiem ērtā virzienā. Un tad ir jājautā, kuram tad ir izdevīga domas nebrīvība, kuru patiešām apdraud brīvas domas un brīvi izteiktas domas. Un tad atkal jāatcerās Jēzus vārdi, kurus viņš saka uz Jeruzalemes templi, uz to sistēmu lūkojoties. Viņš saka, ne akmens te nepaliks, te dzims kas jauns. Kas vec, tas aizies un dzims, kas jauns. Jo ticība un politika var kalpot pavisam citiem mērķiem. Nevis vai nodrošināt to, kas bijis tikai, bet tam, kas vēl tikai nāk, Dieva valstībai, pasaulē, kāda tā vēl tikai būs un var būt. Kādreiz ir jādzird, ka draudzes un baznīcas uzdevums ir izvērtēt mācību. Kādām baznīcas institūcijām Satversmē pat paredzēts tāds uzdevums – sargāt mācību. Un tad nereti uzmanīgi tiek vērots vai kādā draudzē vai kādā meditācijas namā nav ieviesušās kādas viņš šim svešas mācības. Taču varbūt skats nav vērsts pareizajā virzienā. Varbūt te ir stāsts ne tikai par tām mācībām, kuras atrodamas baznīcas iekšpusē, bet arī par tām un jo īpaši par tām, kas tiek sludināts ārpusē. Ne tikai ar ticību saistītās idejas, bet arī ar politiku. Vai tā sadara ar Jēzus sludināto mīlestību, cerību, cilvēku cieņas vērtību, vai tas sadara ar piedošanu,
un cerību uz pārmaiņām cilvēkā. Piemēram, vai nav tā, ka katrs no jauna uzcelts cietums? Vismaz tāds, kādu to līdz šim pazīstam un ko ar to saprotam, ir Jēzuma sveša mācība. Vai tiesu sistēma, kurā par nodarījumu pret cilvēka dzīvību soda vieglāk nekā par nodarījumu pret naudu? Vai tā nav Jēzuma sveša mācība? Vai žoks pret bēgļiem? Tā ir Jēzuma sveša mācība. Vai arī tik plaši izplatītā pārliecība un ikdienas rīcība, ka ļaunumu var uzvarēt ar ļaunumu, ar vardarbību? Vai tā nav Jēzuma un Bībelē sveša mācība, kuru Bībele apkaro jau no pašas pirmās lapus, stāstīdama, ka pasaule cilvēks rodas no mīlestības, no svētības, ka viss nes vispirms iedzimto svētību? Varbūt lūk uz šīm mācībām jāvērš skats. Tur ir tik plašs darba lauks iepratī, kurām mūsu spēciņš mas un vairš. Ticība un politika nedrīkst piederēt tikai profesionāļiem. Tām ir nepieciešama profesionāļi, bet ticība ir katra un visu cilvēku lieta. Un politikas virziens katra un visu cilvēku lieta. Un kādreiz tieši neprofesionāļi, gan ticībā, gan politikā, redz virziens šķīps. Gan ticībai, gan politikai. Vācu teologu Dietrich Bonhoefer nacisti sodīja ar nāvi mēnesi pirms kara beigām par to, ka viņš darbojās pretošanas kustībā. Cietuma esot viņš rakstīja vēstules. Un vienā vēstulē viņš raksta, ka izšķirošais cilvēka grēks ir izvairīšanās no atbildības. Viņš rakstīja, ka tad, kad tiek vajāti ebreji, vairs nevar dziedāt gregoriānskos dziedājumus. Tad ir jāprotestē. Vai, pārfrāzējot, kad kravas auto triecas cilvēkos Berlīnē, Parīzē vai kur citur, tad jārauj tā šoferis nos no stūras tajā vietā vai savikt rokas nekā nedarīšanā un lūgto žēlstību. Jo tad rīcība kļūst par lūgšanu. Mūsu ticība ir ne tikai iekšēji garīga dzīve. Tā ir iesaistīšanās Jēzus attieksmē, rīcībā, nostājā pret cilvēkiem, sistēmām un varām. Tā ir līdzdalība Jēzus mīlestībā un Jēzus protestā. Mēs zinām, mīli savu tuvāko, tāds ir Jēzus augstākais balsis, bet mīli nevis no mājām, no altāra, nevis no pagultas, bet darbīgi, redzami, patiesi. Jo mīlēt vienmēr nozīmē rīkoties. Radot iniciatīvas, organizācijas, īstenojot projektus, iestājoties par tiem, kuru sistēma ignorē, vai vēl nemaz nav pamanījusi. Mīlēt tuvāko ir arī meklēt, kas ir tas tuvākais. Nu, kuri šobrīd ir tie, kuriem ir vajadzīga mūsu aizstāvība, mūsu balss, mūsu bieži ātrā, mērtiecīgā rīcība? Kurš ir tas mazākums, kuru vairākums nemaz to neapzinoties apspiež? Un tie taču ir tie Dieva darbi, kurus ir nevis jāsludina, bet jādara. Tā, lai tie parādās. To reiz Jēzus sacīja saviem mācekļiem, un to viņš saka mums vēl joprojām. Bet sākums uzņemties par savu valstu atbildību tā, it kā mēs būtu tās vecāki. Un būt tai par dvēseles draugiem, būt ar to kopā. Jo ar to, tikai ar to, ar ko mēs patiešām no sirds esam kopā, ar to esot kopā, mēs varam dot tam kādu telpu priekš nākotnes. Mēs sākam dzīvot ne tikai no pagātnes, bet arī no nākotnes. Mēs sākam savienoties ar to, kas vēl tikai dzimst. Tas ir tā kā uz mazu bērnu raugoties. Ja esam gatavi iztukšot sevi kā vecāki, kuri raugās savā bērnā, kuri nāk pie viņa nevis ar savu programmu, bet mēģina saprast, kas no tā bērna var dzimt, kādi iedīgļi tur ir, kādi talanti apslēpti. Un sāk rīkoties, nevis no tā, kas bijis, un kas ne tā, bet tajā, kas vēl tikai būs. Tātad, nevis tiesneši un soļi, nevis visgudri komentētāji no malas, bet gan dziedinātāji un dvēseles draugi no visdažādākajām sfērām. No ticības un politikas, no labiem un kreisiem, no augstiem un zemiem. Tikai tad, kad savienojās politika
un mīlestība, kuru redzam Jēzū, tikai tad šī pasaule sāk kļūt par Dieva valstību. Tāpēc daudz laimes dzimšanas dienā šiem abiem, mūsu valstī un Dieva valstībai. Āmen.